16. oktobra pēcpusdienā Laidzes bibliotēkā tikās suņu draugi, lai uzdotu jautājumus kinoloģijas instruktorai Veltai Bergai. Gan lieli, gan mazi suņu draugi bija sapulcējušies Laidzes bibliotēkā un uzmanīgi klausījās, ko stāsta kinoloģijas instruktore, eksperte un tiesnese Velta Berga. Bērni bija īpaši ieinteresēti, kā sevi pasargāt no klaiņojoša suņa un kā iemācīt sunim dažādas komandas. Ir suņu šķirnes, kuras ļoti grūti pakļauj uz dresūrai. Piemēram, šī vai Akita. Tas nav čau čau. Praktiski tie ir visi, kas var teikt, tie tas vesās šķirnes. Viņi nav ļoti, ļoti tādi, kā es varu pateikt, viņi tā kā kaķi, kur gribu turēju. Ja, piemēram, ģimene paņem sunīti kucēnu, viņam vajadzētu tā kā iet skolā vai viņi paši mājas apstākļos viņi var kaut kādā kā skolā? Ja viņi, nē, ja paņem cilvēks, kurš ar šādu suni ir darbojies, ja, un teiksim, kadreiz kaut vienreiz apmācīs viens suni, kāpēc ne? Var arī mājas, bet viņam ir socializācija vai viņam vajag iet, nu, starp citiem suņiem, starp cilvēkiem viņam vajag iet. Tā kā tas arī vajag, bet otrs, kas par to apmācīja, ģimene ļoti daudz neskatās, ko viņam. Lūd paskatās, ieskatās, ir sevišķi haskai, kad bija pilnīgi bumus bija haskai, ja? Ārprāts, man patīk haskais, tas skaistās zilās acis un tas skaistās zilā nelājuma. Viņš ir klaiņotāji. Haskais ir darbs suns, viņam vajag ļoti akcijas dzīvesveids. Un kas viņš kamans suns ir, ja? Tik līdz viņš tiek pie ritēm, kamans vēl kritīgi nodārprināt, ja? Bet ļoti daudz haskais redz klaiņojumu. Tas pats aļaskas malamots ļoti skaists suns, bet kā tik tiks galā vispār es neiesaku ģimenēm, ja, kas tikko sāk ar suņiem ņemties, neņemt medības suņus nekad, jo tiem vajag ļoti dzīves, tāds, nu tāds dzīvesveids, vajag ļoti tāds, daudz aktivitātes, vajag skriet, iet, nodarboties, ja ne, tad viņš pats par sevi sāks rūpēties. Viņš sāks klaiņot, neklausīt. Vislabāk vispār taisam, ja man pateikt, nu kas ir par sumu, ko varat jaunu ģimeni ņemt, kur bērni visi labradors retrīvers. Tas ir suns, ko es iesaku, jebkuram. Eksperte iesaka uz suņu skolu savu mīluli vest vienam cilvēkam, kurš pēc tam mājās var iemācīt pārējiem ģimenes locekļiem apgūtās komandas. Un tad, kad ģimene ir iemācījusies mājās šīs komandas, tad uz skolas sunīti var vest jau kāds cits. Sunim ir jādod konkrētas komandas. Ir piemēram, nu, kā es varu pateikt, hiperaktīvs suns, jā, ja? Tas ir tie skolariskais tips. Vislabāk jau sanganīgs, viņš teiksim ātri uzvalkas un ātri nomierinas, ja? Flegmatisks atkals sliks, to viņi var uzbudināt un tā tālāk, un kaut ko panāk. Bet, ja, piemēram, ja, teiksim, tāds hiperaktīvs suni, ja? Nu, teiksim, no komandas sēde, ja? Nu, viņam jādod stingra komanda, bet nekādā gadījumā, nekādā. Neiedarboties ar sišķiem. Cits ir tā, pie savas suni, ja? Viņš nenāk klāt, viņš atnāk, nu, teiksim, pēc mirkla. Atnāk suns nosēž blakam, ko dar? Paķer raust un purin. Nu, kur vēl stulbāk varbūt? Viņš nenāks nākošreiz tev klāt. Nedrīkst, kaut viņš pēc pusstundu atnāk. Labi, nāc, malac. Nu, ar tādu pozitīvismu, ja? Jo nedrīkst sodīt suni, ja? Nu, viņš jau nesaprot, viņš mācas, ja? Tāpat kā bērns. Nu, es nezinu, tad uķi puķi, nu, varbūt es kādam tādam mazajam, bet faktiski mazajam suņiem vislielākā problēma ir kas ir, ja? Tie ir vistrakākas kožē un kas neklaus un izaicina cits suņus, tie ir vistrakākie. Arī mazie klēpju sunīši ir jāapmāca. Viņiem gan vairāk māca to, kā izrādīt suni izstādēs. Māca pareizu stāju, iet blakus saimniekam, tipināt un nereaģēt uz citiem suņiem. Jāmāca ir jebkurš suns, vai tas ir medību, darba vai ģimenes suns. Lai suns būtu vesels un stiprs, to ir pareizi jābaro. Nu, tas vienmēr, kad jūs ņemat kucēni, jāpajautā ir audzētājiem, ko viņš ir devis un kā ir devis, ja? Jo bieži tā, ka cilvēks paņem, ja, suni, ja? Un viņš nezin to un sāk dot tur piens vai kucenam. Viņam caurē viņš praktiski aiziet, ja? Ja neaiziet laicīgi pie vetārs. Un pat tiem galviem tieši tas pats, un es tā kā zinošs cilvēks, ja? Nu, visam tam, tu tā, nu, kā es ej mājas, nu, nopirkt tu tās buļu un kaulus, nu, ne, ritīgi gaļi riņķi, nu, taču gribas viņš sagaida mājas. Nu, jā, es jau labs ir, bet daudz, ko nelaim, kā daudz nelaim sapinēs. Nu, un sajūtās, un jā, jā, problēmas līdz šai dienai kaut kad, nu, jau ir labi, teiksim, bet tur bija vēl laks, visādāks laiņas, nevajag to dot. Vēl ir jāatceras, ka suns ir gaļādājs. Mums tagad, kad ražo šitās barības sausās, ja, cilvēki pērk loģiski saprot, ja tas maciņš neiet bies tik, cik viņš ir, ja, nevar nopirkt labu barību, bet, nu, tomēr bišķiņ uzmanību vajag pievērst, lai tur arī virstgaļa pārsvarā, nevis, teiksim, lielops ļoti dārgs, ja tas nav, bet cik procenti ir šie, nevis gaļas kaulu milti, bet tieši šie gaļi, ja, cūgaļa arī nav tā labākā sunim. Un vispār vajag dot jēlavēdā gaļu, nevajag vārīt, jo vārītā gaļa nav nekas. Un tāpat tas cits vārds putras, ja, nu, ko tā putrā, tā sausā barība ir sabalansēta, ja, tur vismaz ir minerāli vīles, vitamīni klāt, ja, ar ko mēs tajā putrā iebāzīs. Vārot sapnas dārzenes, mēs jau to zinām, ja, no kādiem gadiem, ja, ka tur visi vitamīni aizēja, tad tur nekā nav, vienīgi viņš vēdera pielicis. Un tad tur jādomā, kas, un bieži vien arī gads tā atnāk suns, viņš hiperaktīvs, tas nemierīgs, nervos, ja,
godīgi sakot, viss vajag manušanai, nekur citur. Ja esat izlēmuši iegādāties sunīti, tad ir svarīgi izlemt, kam jums šis suns būs paredzēts. Eksperti neiesaka skriet pakaļ modas tendencēm, bet izpētīt, kurš suns jums gan vizuāli patīk, gan apmierina rakstura iezīmes, lai izvēle vēlāk nebūtu jānožēlo. Sveiciens visiem suņu draugiem, Baiba Denberga, Kriss Rudaks, Talsu televīzija.